arī monitoringu taisa internetā, jāskatās, vai nepārdod kādas personas. Tieši Ventspilī vai no šis piedāvājums, bet nu patreiz šādas informācijas nav. Vai iespējams, ka viens no kavējošiem faktoriem ir Ventspils pilsētas attālums no Rīgas, kur līdz pat šai dienai notiek cīņa ar spaisa tirgotājiem? Pašvaldības policijas priekšnieks zina atbildi. Es domāju, ka nē. Liepāja no Rīgas ir tālāk. Ja? Liepāja, cik es esmu dzirdējis, es nezinu, es neesmu faktus redzējis, lai es spriestu viņiem, ja? Bet es esmu dzirdējis, ja? Ka Liepājā to cīnās. Mūsu Kurzemes kaimiņa liepājnieki tikai nesen rada risinājumu šai problēmai, turklāt mehānisku, nevis juridisku. Juridiskās metodes līdz šim nav bijušas iedarbīgas, un tirgotāji turpina pārdot šos maisījumus. Kamēr attiecīgā viela nav iekļauta aizliegto sarakstā, policija ir bezspēcīga. Liepājā apvienojot pašvaldības un valsts policijas spēkus, notika spēcoperācija. Faktiski viņiem jau ar tāpatās bija, kad viņi veica šīs pārbaudes šajās vietās, sastādīja protokols pa ekonomisku raksturu šiem pārkāpumiem, ņēma ārā visu šo preci, sūtīja arī uz ekspertīzēm. Bet tik un tā viņi atvērās citu roļā, un tad viņi pamainīja vienkārši metodus, šo taktiku, ja, un tad vienkārši stāvēja stacionārie posteņi pie šiem veikaliem, un pircēja jau, ka nāca ārā, pārbaudīja šos pircējus, un arī sastādīja viņiem protokols, un vēlreiz atkal veikalos. Un līdz beigās viņi saprata, ka tomēr tas nav izdevīgi viņiem tirgot. Īsto narkotiku izplatība Ventspilī saglabājusies tādā pašā līmenī, un par to paredzēta krimināla atbildība. Aizvadītajā gadā Ventspils iecirknes prokuratūrai nodeva 7 krimināllietas, kas saistītas ar narkotisko un psihotropo vielu realizāciju. Precīzāki dati kļūs zināmi tuvākajā laikā, kad būs zināms Kurzemes reģiona datu kopsvilkums. Viņu uzraudzībā ir krimināllietas, kas saistītas ar narkotiku realizāciju lielos apjomos.